Jau vairāku gadu garumā Madonas novada pašvaldība atbalsta nevalstisko organizāciju biedrību un nodibinājumu projektu konkursu. Atšķirībā no iepriekšējiem gadiem šogad konkursam bija vispārīgāks uzstādījums – sabiedriski nozīmīgi projekti un pasākumi, kas būtu aktuāli Madonas novada iedzīvotājiem. Šogad tika iesniegt 15 projektu, kas manuprāt ļoti maz. Nu, tas vienkārši pierāda to, ka biedrības vairāk savu darbību vērš uz, teiksim, mazākus tādiem pasākumiem, kas ir nu, tā kā domāti plašākajai auditorijai, vairāk tā kā uz savu darbību. Līdz ar to šī projektu konkursā viņiem bija grūti noformulēt savas vēlmes, ja mēs neatbalstījām pamatlīdzekļu iegādi, būniecību, tad arī inventāra iegādi tikai līdz konkrētai robežai. Uzskatām, ka tieši šie projektu konkursi ir vislabākā iespēja nevalstiskajām organizācijām tikt pie kaut kāda finansējuma, lai padarītu to savu pagasta dzīvi interesantāku. Pieteiktie projekti bija visdažādākie – apmācības, radošās darbnīcas, sporta sacensības, svinības, sociālā darba atbalsts, sava pagasta izpēte un daudzi citi. No iesniegtajiem 15 projektiem vērtēšanas komisija pieprasīto finansējumu piešķīra 8 pieteikumiem. 6 projekti saņēma daļēju finansējumu un tikai viens projekta pieteikums atbalstu neguva. Projekti ir ļoti dažādi. Bet apsveicam ir tas, ka vispār, nu, tiek par to domāts, ka mums ir novadā daudz, tomēr, sabiedriski aktīvu cilvēku, kas domā par to nevis tikai par sevi, bet domā arī par to, piemēram, konkrēti par konkrēta pagasta identitāti. Par tām vēsturiskajām vietām, kas viņiem ir, ka viņas varbūt ir nepamatot aizmirstas. Viens no konkursā iesniegtajiem projektiem ir Aronas novada kultūru vēsturisko un dabas objektu apzināšana, sakopšana un iekļaušana Madonas novada turisma katalogā. Projektā iekļaut arī Aronas pagasta turisma kartes izveide un uzstādīšana, lai pagasta apmeklētājiem būtu iespēja uzzināt, kāds apskates vērts atrodas Aronas pagastā un apmeklēt šīs vietas. Mēs lepojamies ar savu pagastu, ka mums ir tik daudz skaistas vietas, jo, ka braucām ekspedīcijās, nu, nezinājām, ka ir kaut kas tāds saskatāms un ieraugāms. Mēs vienkārši gribam nu, parādīt, ka mēs šeit esam, ka pie mums ir daudz ko arī redzēt un dzirdēt. Un darīt. Savukārt biedrība Kalsnavas jaunieši nevalstisko organizāciju konkursā šogad piedalījās ar projektu Aktīvs tātad laimīgs. Projekta ietveros tiks rīkotas dažādas sportiskas aktivitātes jauniešiem, piemēram, pludmales volejbola turnīri, nakts orientēšanās sacensības un sporta spēles. Tāpat arī projekta ietveros tiks organizētas aktivitātes pagasta senioriem. Šī ideja atnāca ļoti viegli, jo mums ir vairāk kā skaidrs, kad ka tā sporta vide tas ir tas, kas jauniešiem visvairāk arī saista. Un arī senioriem mēs esam novērojuši to, ka ļoti daudz seniori nūjo Kalsnavā. Mēs sapratām to, ka šis projekts būtu kā vērtīgs tāds vasaras atspēriena punkts, kur mēs varētu jauniešiem piedāvāt dažādas aktivitātes, lai varbūt nav šī bezmērķīgā klīšana pielām, bet viņi varbūt vairāk nododas kaut kādām šādām sportiskām aktivitātēm, pilnveido sevi, varbūt atrod savus jaunos talentus. Kā atzīst nevalstisko organizāciju pārstāvi, šādi projektu konkursi ir labs veids, kā savos pagastos attīstīt idejas un infrastruktūru, kam citādi ne no valsts, ne pašvaldības budžeta nepietiktu līdzekļu.